Pagājušā gada nogalē informējam jūs, ka ar 18. gada pavasari CSDD vadītāja kvalifikācijas eksāmenos, kur kārto satiksmes noteikumus, uzrādīsies jaunums video jautājumi. Nu, tas ir noticies, video jautājumi jau ir iekļauti eksāmenos un ļauži jau kādu laiciņu jau kā kārto. Bet varbūt, tātad kungs, tātad kāpēc video jautājumus ieveda? Cik viņi ir, kur viņi? Sabiedrības informēšana par šiem video jautājumiem mēs patiešām sākām jau stipri laicīgi, lai cilvēkiem nebūtu nekādi nepatīkami pārsteigumi, lai viņi zinātu par šo jaunumu un zinātu, kāds izpaudīsies, uz ko būs jāatbild, kas būs arī jāzina. Protams, kā arī autoskolām savā darbā, jau gatavojot jau šogad tos cilvēkus, kas kārto pie mums teorētiskos eksāmenus, jau bija jāapskata šīs tēmas, šie jautājumi, kas šajos video jautājumos ir. Bet ja par pašu tēmas būtību, tad jā, no 2. maija B kategorijas teorētiskajos eksāmenos ir šie trīs video jautājumi. Tātad 3 no 30 jautājumiem teorijas eksāmenā ir ar video rullīti, kas ir izveidots datora animācijas tehnikā. Viens no šiem jautājumiem ir tātad par bīstamības paredzēšanu un riskiem, kas saistās ar ceļu un laika apstākļiem. Otrs jautājums ir par tām pašām tēmām, bet kas saistās ar citu satiksmes dalībnieku rīcību. Un trešais jautājums ir par pieklājību ceļu satiksmē, jeb tā saucamajiem nerakstītajiem satiksmes drošības likumiem. Šie jautājumi mums jau ilgāku laiku bija pieejami mūsu mājas lapā, tā kā cilvēki varēja arī viņus skatīties, mēģināt šos testus iziet, sniegt savus komentārus priekšlikumus arī par papildus jautājumu iekļaušanu. Un jāsaka, kā šādas priekšlikumas mēs esam arī saņēmuši un divi papildus video jautājumu šo priekšlikumu pamata tad ir radīti, pašlaik atrodas testēšanas stadijā. Var apgalvot, ka tiešām saprast video jautājumu ir daudz vienkāršāk, saprotamāk nekā zīlēt pēc bildītes, kur nevienmēr īsti ritīgi skaidrs, ko tu tas zīmētājs gribējis uzzīmēt. Tā kā es ceru, ka tie video jautājumi parādīsies ar vien vairāk un vairāk. Pagaidām mums nav plāna paplašināt jautājumu skaitu eksāmenā ar šiem video jautājumiem, bet, nu, kā tu pareizi minēji, jā, nu, tad tā galvenā video jautājuma priekšrocība arī ir tāda, ka satiksmes situācija var parādīt dinamikā, tā kā tas uz ceļā arī notiek, nevis statiski ar bildītes palīdzību. Ar visu sniegu ūdeni, ar zīmēm, kas brauc nāk tuvāk un jākali. Nu, sakot, situācija ir manā uzturē stipri vien reāli un cilvēkiem palīdz saprast satiksmes noteikumus, novērtēt situāciju, kā arī nokārtot eksāmenu.